Kādām jābūt? Septiņām. Nu, aptuveni, tā jau sakās. Dzejoļi jau arī tādi noteikti. Nu, dzejolīši tur stāsta ar septiņām pēdām. Tā tālāk. Un tikpat dziļi arī. Un, ka skolā gāja, taču nedomāja, ka Nē. Mācīsi pa kapraci? Nē. Pilnīgi garām. Un vispār ir tādas vietas, it kā gāja garām. Nu, pašam nevisai patika. Es nostrādāju par mašinistu 5 gadus. Un pēc tam nu, dzīvē sagāja tā, ka ceptuvē sāka strādāt. Pamēģināja ceptuvē. Nu, tur arī kaut kur 5 gadus. Pēc tam it kā, nu, ar tiem putekļiem man bija alerģija. Jā, pret miltiem un tā tālāk. Nu, un te viens man pateica, negribi kapusiet. Es saku smējies. Un tā jau, nu, 7 gadi. Kādreiz tiek domās par to cilvēku, kuram to kaprots? Sākumā varbūt. Bija tā, kā bija. Bet, pateiksim, pēc tam tu jau vienkārši iejūties darba lomā, ja? Un par to vairs nedomā. Jo, ja katru reizi domāt, ja, tas gadā sanāk kā minimums par 360 cilvēkiem domāt. Bet kādreiz raudiens neuznāk? O, par to aizgājēju. Ir gan. Ne tikai vien. Visgrūtāk jau ir, kad jaunieši. Tādi, nu, 12 gadīgie, 15, 18 gadīgie tādi. Tādi jau ir, protams. Arī nesen bija, nu kā nesen, kur Irākā bojā gājuši labājām blēju. Tur arī visiem četriem. Mēs jau tikai domājam, lai ātrāk tas process viss beidzās. Nu, cik ilgi vēl domā tos kapus rakt? Nē, nu, ilgi... Nē, nu, kādu laiciņu var būt vēl. Jo es uzskatu visu dzīvi atdot tikai kaprakšanai, nu, tas nav... Nav tomēr tas īstais. Daudziem jau arī negribās, pateiksim, tādos kā pritonos iet iekšā, kuru dzerstīts, nu, visu un... Un tāpēc daudz nevisai grib iekšu. Ai, smacinieks ir, nu, viss neiesu iekšu. Bet, pateiksim, kā mūsu darbu ja, daram, mēs jau neskatījām, nešķirojām. Ejam, kur vajag. Kriminālos jau arī mēs braucam pakaļ. Gan kam, kas zem vilcieniem, gan kas noslīkuši, tiem arī mēs pakaļ braucam. Un tāpēc katru reizi, kad telefons iezvanās, domā, nu, uz kuriem tagad vajadzēs. Ir bijuši tā, nu, nepatīkami. Pateiksim, tie sadegti arī nepatīkami tā štēla. Nu, kā ņemt? Visi domā tikai, kā jūs variet strādāt tādā darbā. Nu, mēs jau uztveram tikai kā darbu. Ne jau tā, ka varam vai nevaram. Un viss. Bet jums ir kaut kāds tāds mundiera gods? Atšķiramies, protams. Savu formai ir, ja. Daudziem nav tie cimdi, kuri ir ļoti daudz ievērē tos baltos mūsu cimdus, ja. Latvijā reti, kurai firmai ir vispār, man liekas, mums vienīgiem. Ja, un visi puikas nofrišķēt, nekad nav apauguši ar alkoholu nesmaržo. Ja smaržo, mēs nomainam uzreiz puisi, ja. Pateiksim, ja viņš pats pasaka, ka vakar dzēris ir, tad visi, lai nebūtu runa. Jo, pateiksim, ja viens ir dzēris, ja, domā, ka visi dzēr. Un, lai tādu nebūtu, mēs parasti uzreiz sameklējam citu vietā. Nu, un tam, protams, brīdinājums. Vai finansāli, vai mutiski. Bet, nu, rājiens jau ir. Ko tu pārnācis mājās bērniem stāst, kā tu darbā gāja? Nē, par šitā tēmu, es par šito tēmu parasti nerunāju mājās. Cenšos visvārībā. Es vienmēr atrunāju gan savējos tuviniekus, gan draugus par šito tēmu, nu, par darbu tēmu nerunāju. Jo darbs ir darbs, ja tu runā, tad darbā runā, jā, bet mājās ir mājas,
Tātad sadzīves kaut kāds. Tur aizēju uz kino, uz teātri, izklaidējies, aizbraucam. Pagājušajā brīvdienās biju uz zoo dārzu aizbraukuši. Sestdien bijām teātri, bijām aizbraukuši. Nu, tāds, nu, mēģinu, pateiksim, nedomāt par ikdienu darbu. Tie kapi sapņos nerādās? Ir bijuši, jā, sākumā. Bet pēc tagad ar laiku, jā, mazāk. Bet pašās pirmās dienas bija, bet tādi, nu, tagad smieklīgi kaut kas tāds. Ar humoru viss tas ir bijis tāds. Nebija tāds, nu, tā kā nopietnis viss, bet ar humoru. Kas tur pa humoru? Nu, tas visādi, tad tā kā nāk, tur prasās kaut kur aiziet. Nu, tad vasaki, davai fiksi vietiņā aizēj, nav ko staigāt apkārt. Nu, tā. Pēc tam no rīta pamodu, es domāju, nu, nē, tas ir bišķi padaudz. Nu, tā, nē. Ir skaitīts jau par šiem gadiem, cik tie kapi ir izrakti? Nē, sākumā kā bija tā, o, šitais pirmais, otrais, trešais, desmitais, pēc 20. Jau viss. Ai, cik tur bija? 22 vai 23? Viss un aiziet. Viss vairāk nebija. Ar sākumā pirmie jau bija tā domās. Bet atceros pirmot, kad tikko atnācu, jo laužni bija, nebija uzasināti, ja? Un bija galīgi neas. Un es atnācu ziemā strādāt februārī, marta sākumā, februāra beigās, un sasalams bija pie metra. Nu, un vienu soliņu pirmajā dienā 3 stundas kalu ārā. Salīdzinot ar tagad 5 minūtes. Man soliņu izņemt ārā. Ap 30 cilvēki aizgāja prom, neizturēja. Nu, un tad es domāju, nē, es tani 30 cilvēku skaitā neiederēšos. Un tā un bija. Līdz galam paliku. Līdz galam paliku un domāju, nē, tik viegli es nepadošos. Ja jau atnācu, ja, tad jau palikšu līdz beigām. Nu, un tā un bija. Pēc tam tālāk jau sāka atkusnes viss. Un no lauzni, kad pārgāju uz lāpstu, ja, tas jau man bija tā kā pasakā. Viegli viss no rokas gāja. Kaplačiem ir kaut kādi savu ticējumi? Savi? Nu, varētu būt. Jā, pateiksim, mēs ar pārinieku neko blakus nedarām. Pateiksim, nepīpējam, tur nenometām. Nu, tāds. Pateiksim, kaut kur nenospļaujies, tur mutēm smilts tik, izkāp ārā, aizēj tālāk. Jo ir bijuši gadījumi, ja kaut kur blakus notiek, tad mums obligāti viena puse iebruk. Tas samats kaut kādu virku nepiekar? Iesaukas jau ir. Tam pašam sev jau. Veikalā ieejot, meitenes paras uzprasa, nu kā šodien, kas tur bija, kas vēl kaut ko. Nu, kaut ko tādu pastāsti, zinot to, ka viņi jau nevisai patīk, bet viņi klausās labprāt, ja? Nu, tad pāris reizes iebrauc, un tad beigās šie iesauka baiļu faktors. Kā ieeja veikalā, o, re, kur atnāca baiļu faktors. Nu, tad tādā ziņa. Meitenēm arī prasa, kā dzīvot, nu, ar kapratu. Nu, tāds pats cilvēks vien ir. Viņi saka, feini. Teiksim, aizēj mājās, atnāk mājās augsts, sasildu, un visi, nu, visi pārējie, nu, jā, tev gan čoms trāpījās īstais. Nu, ir kā kapracis, o, kaut kas briesmīgs uzreiz.
Nav jau tie kapriči tādi paši cilvēki, kā visi pārēji. Ka viņiem darbs tikai bišķiņ savādāks. Nu, visi jau to uztver, tās filmiņas un tās lietiņas, visi uztver to, pateiksim, sliktāko, negatīvāko pieņem. Tāpēc, kā kaut ko dzirds saistīts ar kapiem, ja? Tad, oj, nē, tas baigi briesmīgi, tas baigi. A, tur neceļās augšā viņi, tur nav bijis tā, ka tu redzi kaut kādas dūmas lec augšā. Es saku, jā, ir. Vēl pabiedēja pats, jā, protams. Tāpēc jau krusta liet noliecies, ka ir pie krusta cēlies. Bet īstenībā ir bērns. Tie krusti ir no bērza mitra taisīti. Un kad viņš izžūjas, tad viņš noliecās. Un līdz ar to, kāpēc viņš ir noliecis? Nu, laikam piecēlies, jā. Nu, tad viņš ir tādī pasaulē. Nu, tādi, mēs jau arī tādi. Par tādā lietā, pateiksim, ja negribas daudz runāt, tad pajokojam arī. Savā ziņā. Nu, pats kaut kādas kapiņas stāstiņas skaties? Jā, droši. Ļautā jums kā tādī filmā mazrauks nenopietas cilvēks, kad pēc berītēm noliekat lāps, lai tur piķi samet? Nē, tie varianti ir jau vecmodīgi. Tagad vairs tā nav. Bet žēl. Labprāt, labāk to krustu. Protams, būtu savādāk. Ir sevišķi tagad, kad tās cenas mainīgas, lēkā turp šur, precīzāk uz augšu visas cenas lēs. Protams, būtu savādāk. Agrāk es atceros, jā, vēl padomju laiku bija tā. Nu, uzliek krustu, lāps, un cik tur iemet, tik iemet. Nu, tas kāprats sadals starp savēju. Tagad jau visi firmaņi, pateiksim, un kāprats saņem, pateiksim, daļu kaut kādu par savu darbu, ja? Bet atkal firma, pateiksim, kādreiz, ja tur kaprats dzēra, ja? Viņš varēja kapu neizrakt vēl kaut ko. Tagad firmas, no vienas puses ir labi, ka firmas ir. Nevajag tev pašam ne par ko domāt. Aizē, samaksā un tev visu izdara. Viss, aizē atvadies. Tomēr vieglāk ir. Nekā tur domā meklēt. Un bez tam atnāca, ar viņš tur pie kapa guļ ar polšu pudā. Nu. Es pats pat atceros. Tanī laikā tur vienam draugam vajadzēja palīdzēt, aizskriet. Tanī pašā dienā bēres, tur viņi visi šmigi. Šmigā. Un palīdzē. Tādu, nu, bija vienreiz. Bet es vēl pa mašanīs strādāju. Nedomāju vispār par to. Šis saka, vari palīdzēt? Es saku, tu smējies? Uz kapiem es skriešu? Nē. Nu, tur vajag, visi šmīgā vajag pa fiksam kapu. Nu, aizskrējām izrakā. Cenu kāpšanu, kā es jau teicu, mēs jau nevaram tās cenas pacelt augstu, zinot to, ka cilvēka nav tās naudas, ja? Nu, sameklēju otru darbu tikai ar draugu palīdzību. Nu, un tagad otrajā darba apsargos strādā. Tur sutku nostrādāja trīs brīvus. Nu, kā trīs brīvus? Uzreiz jau šajien. Un es, nu, un tie čomi, nu, visi no apsargiem, o, atvadas nāk. Un kā ir ar kaut kādām profesionālajām slimībām? Visbiežāk, nu, iesnes. Iesnes, klepus, bronkīt, tāds. Mugur nesāp? Šatāt ir. Ir bijuši. Kad gājām uz sildīšanu arī. Protams. Visādus ir bijuši. Ir bijis tā, it kā tev nekas nav. Nav. Aizēju uz bērēm, paņem šķipeli, pieliecies un augšā nedabūju. Un stāv tādā pozā, pēc burtā. Un es un rodas cieš. Pēc tam beigās, kad jānostājās mierā, nu tad tu tā savu sāpēm iztaisnojies. Aizēja iekāp mašīnā, it kā pāriet apkal. Nu, ir bijis. Tad aizēja
uz sildīšanu kādu nedēļu pastaigā. Nu tad tīri neko. Kā tu to teicienu uztver, nu, lai viņam viegli smiltis? Jā. Kā tu uztver to teicienu? Es neesmu domājis, principāli, par tādā lietā. Tur jāsaka, tur, nu, lai viegli smilts viņam ir. Es domāju, ne jau tādā. Manā uztverēm tā ir, lai, nu, nesaspieš. Tā es uztver. Lai tās smilts vieglas ir priekš viņa, nu... Metafora. Jā, tā, nu, lai nesaspieš. Bet es saku, nu, ka ir daudz cilts augšā, jā, un zārki ir veseli. Un tur tātad tomēr kaut kam tā nozīme piestāv. Ir, kuriem zārki iebrūk, jā, un tās smilts, nu, ciet, pateiksim, aiztais ciet, jā, tur kopā. Bet ir, kur zārks paliek, un, pateiksim, atliekas, nu, vesels neskartas ir. Kā tu to skaidrotu? Es savu uztverēm skaidroju, ka, pateiksim, nu tātad brīnišķīgs cilvēks ir bijis, pateiksim, tādā veidā. Jo tas ir retums, pateiksim, pēc 40 gadiem, lai tev paliek neskarts, ne čībiņas, ne kleita, ne lakats, viss ir vesels. Un tikpat tīrs, kā bija uzvilkts, pateiksim, nu. Tur tie 40 gadi atpakaļ. Ja? Ne ar smiltīm nosmērēts nekas. Nu, ir bijis arī tādi gadījumi. Nu, līdz pusē tikām viss. Parasti pirms izskirošā momenta uzpīpēja un tālāk aiziet. Nu, mēs jau tā darām. Līdz pusē izrokam, ja? Un pēc tam vienkārši uzpīpējam. Kas tur beigās tas izšķirošais ir? Tagad visi jau pusē ir, ja? Nu, un tagad pēdējais jau ātrākies. Māls, tas grūtākais pagāja garām, ja? Nu, un tagad baigi ātri viss. Tagad tikai vicina. Uz kreisi un pa labi un viss aiziet. Kāprats, pateiksim, agrāk to nedarīja, ja? To zemi, melna zemi, smilts. Tagad visu kāprats to dara. Pievet un līdz ar to kaut kādu kapveiku sev piepelna. Tas ir tā kā papildu darbi. Bet tu jau burtiskā nozīmē naudu ar lāpstu grābu. Nu jā, nu, tas ir tā. Nu, pasmieties tā jau var. Bet te, pateiksim, ne jau ar lāpstu, bet ar sviediem sanāk pelnīt. Uz šito brīdi, pateiksim, tā salīdzinoši ar parunājot ar veco kāpraci, kas bija tur Māris tāds bārdainis, viņi jau, pateiksim, visu ogri zināja. O, tas ir kāpracis baigais. Riktīgais. Ot, ar viņu šatāt parunāju, viņš tur tādas lietas pastāsta rokam tikai, kad redzam četras pudeles katrā stūrī. Tad rokam. Ja nav pudeles, nerokam. Un bija. Tagad jau par tādām pudelēm it kā aizmirsuši, jā, bet seni cilvēki šatāt vēl uzliek. Atbrauc, jā, atved tur maizītes, jā, tie no seniem ticējumiem, jā, tur maizītes dara desu, tur sagriezta visu. Polšu iedot, maisiņā rekur jums par to labu darbu. Nu, ir. Pat tagad, a mums tagad ofisā leduskapis pilns ar tiem dzeramiem, jo neviens nedzer. Kāpēc laikam nosalt nevar? Mēs nē. Skatos, mēs tagad darbinamies. Ziemā mīnus 5-10 ir pat tādi čami, kas bez nekā pa plīklā. Tikai biksēs ap. Un viss. Un bez maikas, bez nekā. Sviedri pa gaisu. Ir bijis arī, jā, nu, pie mīnus 1, 2, 3, jā, var, jā. Bet, pateiksim, līdz ar to, jā, ir daudz dzirdēts,
gan muguru sabendē un tā tālāk, tāpēc labāk jau tad tos sviedrus atstāt kreklā, ja, un pēc tam pārģērbies vai dušā ieie, ja, nu, noskalojies, ja, nekā tu papliko, ja, un pēc tam augsts ķermenis izlien ārā, ja, it kā uzvalts, ja, un tu pēc tam stīvu muguru paliek ar laiku. Bet liekas bravūrs vajag, ja? Nu, jā. Parasti lietainā laikā, ja, ja kad ļoti augsti, mēs parasti līdzi paņemam termos tēju, padzeram tēju, nu, un tā tālāk. Kamēr viens roku, otrs pīpēdams to tējiņu padzer, nu, tad samainās, nu, tādā ziņā. Nu, tu tur omulīgi jūties? Vēl? Nē, es domāju, kādu minūtes. Nē, saka, tu tur omulīgi jūties? Šeit? Normāli. Nu, kā tur iet? Nu, tur es roku vēl. Tu nezvani. Tu baigi labā brīdī pazvanīji. Labi, davai. Buči, davai. Tā, tā ar tām meitenēm ir tā, kā ir. Nelaicīgi zvan vienmēr. Pats kādreiz domā, nu, ka iznāk rakt, vai tie tādi smuki, vai tie tādi nesmuki kapi? Jā, ir bijis. Pateiksim, paskaties, jā. Nu, domā, ot šitie varētu, protams, savādāk uztaisīt, jā. Un pateiksim, kad man cilvēki atnāk, paprasa, jā. Nu, ko tu piedāvātu, ja? Es saku, nu redziet, te skuju mēšu, te labāk tos mramoru akmentiņus nelikt, jo grūti lasīt viņus. Ā, nu jā, tiešām. Pateiksim, jā, tīrā laukā, ja? Pateiksim, kur nav koku, ja? Protams, baigi feini izskatās tie baltie akmentiņi. Pateiksim, bords, ja? Sastādi lielus krūmus. Es saku, jums pēc tam pašiem grūtāk vēlāk būs. Gan vajag viņus apcirt. Gan vēl kaut ko darīt, ja? Un viņi nesmuki izskatās. Salīdzinājot, pateiksim, ja ieliekts bortiņus, ja? Apkārt bortiņus, ja? Saber smiltiņus vai oļus saber, ja? Pavisam tīra vieta un sakopta. Vienmēr izskatās. Nav tā, ka, pateiksim, pēc tur diviem, trijiem gadiem, ja kaut kur ir esi aizbraucis, ja? Atbraucis viss tev aizaudzis, tā kā mežā ir. Ir domāts arī. Mēs tie latvieši tā nedaudz neaizdaujamies ar to. Kapu kultūru, to uztaisītam to kapu tā kā tādu mazdārziņu kādreiz. Nē, salīdzinot ar Baltkrieviem, nē. Baltkrieviem, viņiem tā ir. Viņiem galds vajag, krēslis vajag. Gan drīz mēs jau smējamies. Tad jau skapi arī vajag mēbeles. Nu, ko tad? Savu zemi gabalu nopirki četrām vietām, nu, tad tur un dzīvot praktiski. Bet viņi ir tādi cilvēki, tur viens večuks man pazīstams, es viņam tur daudz ko taisīs, esi, ja? Brasīs esi, o, kāpēc tev būtu galdiņš tas vajadzīgs? Viņš saka, es saku, nu, nekur jau nav, nevienam nav. Viņš saka, a, kāpēc man jāstāv rokās to maizīti? Es te pasēžu, pagrābstu, notīru vietu, atceros kaut ko, ja? Viņš saka, apsēžos pie galdiņa, iedzeru, ieidu. Viņš saka, kāpēc man rokās jātur? A mūsējie atnāk visu rokās. Parīņķi sagrābst, aiziet. A tiem nē. Parasti viņiem būt ogres kapos jau otru galdiņu ieraudzīja. Mūžu mājas būs gatavs. Nu jā, principā jā. Vai tev vajag tik smalki? Smalki nē, bet es esmu pieradis.
kādreiz aizdomājies par to, ka te var kāds vīrs kapraks? Nē. Jā, tas būs, tas būs. Jo tagad nekad nezinu. Vekur brauc ar mašīnu un kāds dzērumā brauc, to pretīm ieskrien un viss. Par to jau neviens nedomā.